Ik gadu vairāk nekā miljons Latvijas iedzīvotāji iesniedz ikgadējās nodokļu deklarācijas, lai atgūtu pārmaksātos nodokļus arī par veiktiem ziedojumiem. Valsts ieņēmumu dienests attaisno to izdevumu čeku iesniegšanai aicina izmantot vid mobilo lietotni, kā arī izmantot ārstniecības iestāžu pakalpojumu automātisku kvītu sūtīšanu ieņēmumu dienestam. No marta būs iespēja iesniegt deklarāciju par pagājušo gadu. Noteikti nav jāsteidz to darīt pirmajā dienā. Tas brīdis, kad var sākt iesniegt deklarāciju par pagājušo gadu, ir marts. Bet termiņš, cik ilgi to var darīt, ir tiešām gāžu brīvprātīgo deklarāciju var iesniegt gandrīz 3,5 gadus. Tas nozīmē, ka ja šobrīd atrodas kaut kur atvilknē čeki no 19. Gada, vēl joprojām tos var iesniegt līdz šī gada 16. Jūnijam.